šeit dod 5 šeit labdarības maratons un Magnusam draugi ir atnākuši ciemos. Jā, uz mūsu burvīgā dīvāna, viesu dīvāna, bilžu dīvāna un ne tikai dīvāna. Ir divi kā zvirbuļi, es atpapuši. Ziemassvētku elfi. Ziemassvētku elfi. Ai, Andrejev un Kārlis Būmēsars. Labrīt. Labrīt vai labdien, kā nu kuram? Jums ir vakars jau gan. Es nezinu, vairs neskaitām. Ne, šī gaisma ir tik skaista, es neesmu divas dienas redzējis viņu, jo man bija divas naktsmaiņas. Viņi ir tiešām iedvesmojoši. Varbūt jums šķiet, ka ir pelēks, bet priekš manis ir... Grēmiņš neko tik skaista nav redzējis sen, jā. Apmēram. Apmēram. Klau, nu, uzreiz ķeramies pie lietām. Dzīvo šodien, šis ir labdarības maratona, dod 5.2016. Gadā sauklis. Mēs uzsvaram tieši to dzīvo šodien, un noteikti jums arī ir kaut kas tāds, ko jūs varētu atlikt uz rītdienu, bet to neatlieciet uz rītdienu. Diena jums ir gara. Par ko jūs tagad iedomājaties? Kas ir kaut kas tāds, ko jūs gribētu atlikt uz rītdienu? Pastāstiet, un es jums pēc tam pastāstīšu, ko ar to darīt. Vai? Šis ir grūti, jā. Man, piemēram, iedvesmēja vakardien Rīgas modes. Es viņiem uzdziedāju televīzijā. Es to varēju atlikt, es to varēju nedarīt. Bet es to gribēju izdarīt šodien. Nē, es biju pavisam godīgi atlicis uz rītdienu vai pat drīzāk uz parīdienu, jo tad mums ir nākamais koncerts ar Aiju. Vienu dziesmu, ko es vakar studijā sarakstīju. Bet es reāli varēju viņai parādīt šodien, vai ne? Jā, tev būtu jāparāda viņai šodien. Parādīšu šodien. Mēs pēc tam iesim kafijot pie manis, un tu vienkārši man parādīsi to dziesmu. Dzīvo šodien, Kārli. Dzīvo šodien, Kārli. Bet man liekas, ka Kārli, tavs dzīvo šodien. Mēs parunājāmies ar Kažu aizkadrām, kā mēs to vienmēr darām. Un man ļoti, vismaz tajā emocionālajā vilnī, kurā mēs esam, man ļoti patīk. Patika tas, ko tu teici par savu profesionālo darbību Briselē un par to, ka tu reiz nedēļā mēģini tikt atpakaļ mājās, jā, lai būtu šeit Latvijā, nevis tur. Un neviens te neliek tev nu, tā lidināties un droši vien, ka ne jau visi biļetes tev arī apmaksā tur Briseles kungi. Nē, tās ir tās uz mani, jā. Tas nozīmē, ka tu tur to savu honorāru arī dabū patērēt. Man liekas, tas ir dikti šodien, nu, ka nebūs Latvija rīt vai pēc gada vai pēc pieciem, tad, kad tu būsi beidzis. Varbūt arī viņa būs, bet tā Latvija jau ir, tā zeme ir tajā brīdī, kad tu tajā esi, manuprāt. Nu, tā jau ir tā zemes mērķis, ka tu esi tajā zemē. Nevis lasi grāmatās par to vai Delfos. Bildīties, skaties. Tas... Jā, un visticamāk, ka to sajust ir vis tiešāk to var sajust, tad, kad tu neesi šeit. Un es sevi mierinu vienmēr ar to, ka būtībā strādājot Briselē, nu, tas ir tāpat kā rīdziniekam strādāt Liepājā. Ja tu gribi, tad 2 stundu laikā varbūt mājās. Ja, drīz jau būšot arī reiss ar mazāku izmēru lidmašīnu uz mūsu rietumkrastu, starp citu. Līdzīgi, kā tev. Jā, es esmu izbaudījis to iepriekšējo laiku, kad varēju lidot no Rīgas uz Liepāju. Aha. Tur tās problēmas bija tādas, ka nu, tādā Dūmakainā rītā tās lidmašīnas tur Liepājā nevar nosēsties. Un Liepāja pie jūras Dūmakaina ir diezgan bieži. Un tad tev aizvizina atpakaļ uz Rīgu, un tad ar taksi tev ved uz Liepāju. Tas tik ir piedzīvojums, vai ne? Aja. Es nezinu, man īstenībā visu laiku ir tās domas par to, ka jādzīvo ar šodien. Nu, kaut kādu, nu jau mēnesi, es ļoti daudz par to domāju. Un zin, un tāda atziņa man atnāca. Ne, it kā jau mēs to visi zinām ļoti skaidri un lasam par to grāmatās un par to runājat jūs un par to runā vēl daudz cilvēki, bet par to dzīvot šeit un tagad, bet par tādu klātesamību otram cilvēkam. Ko tu šodien apciemos? Pagaid, es izstāstīšu. Par to, nevis to fizisko klātbūtni te blakus, ja, un, bet tādu ļoti, bet tādu ieinteresētību otrā cilvēkā par tādu, nu, no sirds klātesamību kopā ar otru cilvēku. Man liekas, ka tas ir nenormāli svarīgi, un to es novēlu sev un novēlu visiem, jā. Un tas arī ir tas šeit un tagad. Bet būt tādiem vērīgiem vienam pret otru, nelaist garām kaut kāds... Varbūt otram cilvēkam tas ir ļoti svarīgi, un tu vienkārši palaidi galām un garām to, un tas tā kaut kur aizpeld. Bet, nu jā, būt vērīgiem un klātesošiem. Un
patiesībā tas jau ir tas, ko jūs ar šo te projektu, ar šo te tādu ideju, man liekas, to arī īstenojat šobrīd, jo klāt mēs varbūt šiem cilvēkiem, kam šis Ziemassvētku laiks būs varbūt nedaudz savādāks nekā visiem pārējiem, mēs neesam, bet es ļoti, ļoti ceru un patiesībā arī ticu, ka viņi sajūt to, ka tas nav tikai tādēļ, ka tur viss var skatīties webkamerās un dzelt reitingus, bet tas virsmērķis ir pilnīgi cits, jā. Tieši tā. Ai, ir rock'n'roll atnesusi šoreiz līdz šogad. Jā, un vai es stāstu? Es atnesu bungu vālītes, savas pirmās bungu vālītes, un pagaidām īstenībā vienīgās, ar kurām es nospēlēju pirmo soliņu šovasar Summer Soundā uz bundziņām. Tas ir tāds, ka pie jums bija viesojās īstenībā pāris dienas apakaļ tie trīs mazie bundzinieki. Viņi man dzīvoja sienas. Nu, oh! Jā, viņi dzīvo manais sienas. Saka, vai viņi tev iedvesmoja pievērsties bungām? Tieši tā. Es biju pie viņiem ciemos, mēs svinējām lieldienas, un es piesēdos pie komplekta, jo man ir tā, ka es svētdienas rītos dzirdu marimbu komplektu visu, un man tieši pie guļamistabā, pie auss, tas notiek. Blum, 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 blum. Jā, un es domāju, ne, bet tā ir tāda tik forša sajūta, tāda dzīvība, jo es arī maza biju, un es arī stabulēju savu flautu, un man neviens to neaizliec darīt, tāpēc domāju, ne, man tas ir ļoti skaisti un forši, un tad no viena reize mēs bijām, es biju iegājis ciemos pie šamējiem, mums izvērtās tāds mazais džemiņš, un es piesēdos pie tā komplekta un sapratu, kā es gribu, nu vismaz vienreiz tādu soliņu nogāzēt, un tajā brīdī es sāku mācīties bundziņas. No mājas vairs neiziet bez šiem maniem. Ai, tu mākos tās? Viņi to pēdējo daļu māk. To viņi māk. Jā, to es māk. Ai, Andrejam un Kārlis Bumesters ir šeit. Tātad bungu vālītis nonāk zem eglītis, tās tiks kādam ļoti labam cilvēkam. Vēstules spoguļu rakstā jūsu brīnišķīgā dziesma, kur mēs arī atskaņojam un turpināsim atskaņot. Piemēram, nopelnījusi 20 eiro no Sintijas šogad maratonā, dot 5. Sintija raksta, lai izdodas ieraudzīt gaismu tuneļu galā, nezaudēt ticību un saviem spēkiem. Un to pašu es jums arī novēlu Ziemassvētkos un jaunajā gadā, lai jums viss baigi forši. Ko jūs mums uzspēlēsiet? Nu jā. Sākām mēs ar Vēstulēm spoguļu rakstā. Pagājuši, un tās mēs arī divgadu atpakaļ mēs spēlējām dot 5 studijā Vēstules. Pagājušo gadu mēs atnācām ar ēnām. Šogad mēs esam atnākuši ar atkal jaunu dziesmu. Oh, forši. Pavisam svaigu. Pavisam svaigu. Kas nozīmē, ka nepaies ne divi gadi, kad mēs viņu izdomāsim arī ierakstīt studijā. Un tikai Kārli nesāc tagad nesāc spēlēt to dziesmu, kuru tu Ajai vēl, to es aizmirsu parādīt. To es tepat neatceros, to man saprast. To viņš īstenībā nosapņoja, tā ir tā, par kur tu nosapņoji? Nē, tā ir cits, tā jau vakarā. Šādi rodas dziesmas. Beidzot, mēs varam just, kāds ir tas radošais process no dziesminiekiem. Nosapņoju, aizmirs, parādīs nedaudz vēlāk. Bet jums svarīgākais, jums labi kopā sapas. Jā, mēs tā ļoti nesteidzīgi. Mm-hmm. Tas ir pats foršākais. Un šī ir forša lieta, ka tiešām trešo gadu pēc kārtas, jums arī trešo gadu notiek, vai jā, ne? Jā. Šī jau ir tradīcija. Mēs paši kaut kā saņemamies, būs piecīts, kaut ko vajag uztaisīt. Aiziet paklausāmies šo jauno dziesmu. Šie starp citi ir Aiz dzeja. Oh, wow. Oh. Mm. Jā. Un zvaniņu instrumentālais virtuzāru solo arī būs no Aiz tie, kas klausās rādijā.
savu burvju nūju laiks. To dienu izkrāso un tavā sapņu pūrītī Bravo, bravissimo. Dzīvajā šeit Stigla studijā dod 5 maratonā. Vārls Būmeisters un Aija Andrejeva. Un kārtējo reizi brīnišķīgs jauns gabals. Un neticam, ka tas sasaucas arī ļoti, ļoti daudz ar to, par ko mēs runājam un par ko mēs domājam šajās dienās. Lai jums tiešām, draugi, viss labi, lai ir super apmeklēti koncerti un lai top un aizvien biežāk. Kaži nevis dzīvo šodien, bet nevis dzīvo rītdienā, bet šodien tev parāda jaunas dziesmas. Labs ir. Paldies. Dzīvo šodien, palīdz šodien. Piedalies labdarības maratonā dod 5.